Alex Crazy Fisherman. Čau! Te Aleks, jaunais gads jau klāt. Otrā epizode Aleksam. Pie manis šodien, pie Slavas sienas un manā laivā, parunāt par auklām ir ieradies Haralds Čalis, kas atbildīgs par visu noformējumu, kā Aleks izskatās. Čau, Hari! Šitā, Covid laikos mums šitā. Jā, tieši tā, pandēmija un tā, bet... Jā, šodien pastāstīsim jums par auklām. Visādas būs monofilās auklas un pītās auklas un fluorkarbons. Ja mēs sākam copēt ar Aleksu un sākam no sākuma, mums ir otrā sērija, tad sākumā mēs parādījām pa laivu. Tagad sākam no paša sākuma. Mums ir vajadzīgas makšķera auklas zināt, kas ar viņām notiek, kādas viņas ir vajadzīgas un kādas ir tās atšķirības. Pamēģināsim, kur mums ir speciāls statīvs, patestēsim. Bet kāpēc? Aleks, tu vari makšķerēt bez makšķeres? Vari. Vari. Principā jā. Bez spoles? Arī jā. Bet bez auklas? Bez auklas nesanāks. Tieši tā. Jā, tā kā mazos melos jūras vēlniņus, tos, ko ķer jūrā, tos starp akmeņiem, tos arī visvieglāk beigās bija ķert ar pliku roku, bet aukliņi ir tā, kas jums ir vajadzīgi. Sāksim, parādīsim jums ar visu uzskatāmi, kā stiepjās aukla, kā stiepjās monofilā aukla, kā stiepjās pītā aukla. Centimetros redzēsim uz šī statīvu, paliksim apakšā, pēc tam jums to parādīsim. Sacentīsimies arī ar pāris mezgliem. Jā. Es domāju, ka es Hari izaicināšu uz mezglu cīņu, teiksim, ja tu piekrīst. Monofīlais mezgls būs katram jāuzsien, tad uzsiesim burkānā, sasiesim monofīlo auklu. Nu, ne burkānā, bet pareizi. Savienosim fluorkarbonu ar pīto. Ar pīto auklu, jā. Sasiesim ar mezglu kopā, nevis ar karabīnīti vai ar mezglu. To pamēģināsim. Nu tad sākam. Mans mezgls pret tavu mezglu. Vairāk tāpēc, mezglu. ka tā ir, jo tu izmanto vairāk tautā sauto burkānu. Jā. Es atkal šogad gribu pāriet, pamēģināt uz burkānu, jo man ir pašam savs mezgls, kas man patīk. Saucu es viņu par ērgļa bizi. Jā. Ērgļs bijis tāpēc, kad es viņu redzēju pirms vairākiem gadiem Copas garšā. Jā. Nu, Copas garšu vārdā Armands Ērglis. Tur viņš savukārt milzīgi rēstu, man liekas, 0,6 fļuriku vienoja kopā ar kaut kādu divniecu auklu priekš bigbaitiem. Bet es ļoti veiksmīgi šo ērgļa bizes mezglu izmantoju arī gan lašiem, gan zandertiem. Es principā tikai šādi savienoju. Jau gadus, un nav vispār nekādas problēmas. Nereiz nekādas problēmas. Ar manu mezglu arī nav, ko es sasienu kopā, arī nav nekādas problēmas, ne lašojot bijušas, viņš arī netrūkst, bet īsti pa burkānu viņi arī nevar nosaukt, jo es skatījos, ka īsto to karot mezgls, kas ir, nu, viņš bišķi atšķirās, kā viņa siena. Tā kā viņš ir tas mezgls, bet es parādīšu kādu. Pagaid, tas ir Aleks Burkāns. Jā, es saprotu, rozā aukla. Gaiša zila aukla, bet rozā burkāns tas ir par mezglu. Jā, bet varbūt tad sākam. Tā galvenā lieta par visām auklām runājot, vai tā būs monofilā aukla, vai tā būs fluorkarbona pārklājums auklai, viņa var būt 4 dzīslu, 8 dzīslu, tajās pašās 8 dzīslu auklās var būt Gore-Tex šķiedri iekšā, goras iestrādāt, lai viņi ir slidenāka, klusāka un tā, bet tas pats galvenais tomēr ir, kā spole tin šo auklu virsū, jo ja spole nekvalitatīvi tina auklu virsū, tu zini, kad ir pilnīgi vienalga. Šeit mēs redzam spoles pēc idejas abas divas vienādas. Viens ir tas tautas klasa, otrs jau ir jau tāds dārgāks. Viņas it kā pēc skata ir vienāds. Aleks, nu nav jau dārgāks vairs par šo. No šīs ir pats topiņš, tā kā, nu nē, jau nu pieticīgs. Tas ir pats topiņš, bet šeit mēs varam salīdzināt, kad, teiksim, arī spolītei pa 100 eiro nav pilnīgi nekāda vaina. Viņa ļoti skaisti ir uztinusi auklu. Tā kā daudz par maz, bet ir smuki ļoti. Auklu būtu skaisti, šādi arī taisni jātin, ka mēs redzam, aukliņai būtu jāizskatās. Nu šeit ir nepareizi vispār. Ot, šeit. Lūk. Šeit mēs varam redzēt, ka ir taisnis. Jep. Ja konus būtu uz augšu,
tad mums būtu zem kasetes, jebkurai spolē, nāk līdz iepakojumā. Es izjaukšu parādīšu skatītājiem. Tikmēr stāst tālāk. Šeit ir tādas apakšā melnas ripiņas, kas nāk iekšā katrai spolē. Šaibiņas, latviski runājot. Šaibiņas, jā, tādas melnas maziņas. Noņemam šidā viņu nost. Viņš šeit Reku un apakšā ir kasetīte, un reku ir viena jau tāda melna šaibīte ir uzlikta. Mēs varam viņiem paņemt nost, ne? Nē, tā ir. Tur vēl nav. Īstenībā te pat nav likts vēl. Bet tad būs speciāla ripiņa. Jā, te nav. Te ir tāds ripiņas, un viņas uzmaucās virsū. Uz tās asītes. Un tad jums ar tām ripiņām jūs regulējat, vai ar tām ripiņām jūs regulējat, vai viņas tīs tā, šitā. Nu, tas ir, tās ripiņas ir paredzētas tam, ka viņas var likt apakšā un regulēt to, kā jums aukla tinās. Pieliekot atkal parēķinām to, ja mums tin uz augšu, šādi. Tātad mums vajadzētu pacelt kaseti augstāk, tātad mums vajag vienu ripiņu apakšā viņai palikt zem šīs kasetes no tā iepakojuma. Un, lai būtu taisni, tas ir viens nākamais, kas ir ļoti svarīgi. Arī. Tāpēc ir tās ripiņas, jo es domāju, ka viņas vispār domās. Nu, jā. Tāpēc, jā. Klausies, par spolu un tīšanu virsū, tev tur bija kaut kādi heiti jautājumi TikTokā. TikTokā bija, jā, bija viens video par to, ka es stāstīju, ka spolai, ka mēs tinam virsū pīto auklu, no sākuma vajag apakšā patīt šo monofīlu auklu. Tas galvenais ir ne jau to attālumu dabūt uz āru tajā auklai. Ok, jā, backings arī to ir, lai viņi būtu uz āru līdz galam, tad mums būs tālāks metiens. Tagad tas metiens nebūs, jo viņš ir uztīts tur pat taisno bez backing virsū, ja? Šeit būtu uz tās otras spolas, mēs redzam, ka ir pareizāk, to jau es teicu, ja? Bet, ja mēs apakšā neuztinam monofīlu auklu, kas ir gumijota, kas ieķerās šajā metāla kasetē, tad apstākļos, teiksim, kad šī aukla var pažūt, palikt slapja, atkal pažūt, var būt tāds variants, ka jums spole būs piegriezta ciet, bremze nestrādās, bet aukla pati griezīsies uz riņķi šajai kasetei, pati aukla griezīsies. Un ja ir kāds, kas to, es to vairākas reizes esmu mūžā pieredzējis, ka man cilvēkiem blakus tā ir noticis, es beidzot, lūk, ir cilvēks, kas jums var pateikt, kas notiek, ja backingu neuztina apakšā. Jā, bet tam ir vairākas versijas. Pagājušais gads salaca, -5, -7 grādi apmēram ārā. Nu, skaidrs, kas tev ir jādara, lai tu brauktu augstā laikā spinningot un viss būtu kārtībā. Tev ir ar kaut ko jāapstrādā savu auklu. Tad versijas ir divas. Vai tas ir silikons pūšamais, vai tā ir Johnson's Baby eļļa. Ja tu iepriekšējā vakarā to eļļu uzlej virsū uz kasetes, viņi pa nakti sasūcās un viss ir baigi labi un viss ir superīgi. Un tagad stāst par backingu. Uzlej, aizbrauc uz salacu, viss normāli, pirmajā metienā. Tur pie inspektora mājas pārpa pusi salats, tur straumīti, viss notiekās. Nobremzēju, sākuši pludināt un viss. Un kasete griežās ap savu asu un izdarīt neko nevar. Nu, tas man maksāja apmēram pusstundu 40 minūtes copes, jo es attaisīju vienkārši vaļā lociņu, iztinu pilnībā visu kaseti, citu variantu nekādu nebija. Tad paņēmu apakšējo auklu, jo man nebija uztīts monofīlais backings, apmetu ap šo te ir tāds visām spolēm, kur iebāz tāķīt to auklu, bet viņu gandrīz nekad neviens tam neizmanto, nu tikai tad, kad pārvadājot spoles, vienkārši auklas galtu štādi viņā tur iefiksē. Nu tā nevajadzētu pēc idejas darīt. Jā, bet uzmetot cilpiņu, tu vari viņu iefiksēt, nu un tad ietīt, un, protams, viņi vairs neļaus sev griezties apkārt. Bet daudz vienkāršāka situācija tomēr laikam būs ar, kā man patīk tā skaņa, ak Dievs. Daudz vienkāršāk būs uztinot backingu. Par spolēm vēl viens, kad mēs beidzam tagad par spolēm fiks parunāt par auklas saistību ar spolēm. Iepakojumā, kad jūs pērkat auklu, nāk līdz auklai, iepakojumā būs mazs uzlīmīts, kā kurai auklai, Japāņu auklām parasti nāk līdz mazs uzlīmīts. Baigā tēma. Uzlīmējam šeit virsū to mazo, viņi ir paredzēti šeit uzlīmēt, lai mēs zinām, pavasarī atkal es paņemšu makšķeris, ja ir 4 vai cik kāti, es pagriezīšu, es zināšu, ka šeit man ir pēc Japāņiem 0,3 rāsnum auklu, es braucu ar viņu asaros. Precīzi. Nav nekāda, neko nereklamēsim un vienkārši pa auklām iet. Šeit varēja būt Jūs reklāma, jā. Bet runājot par auklu diametru,
Mēs esam ar mikrometru speciālu aparātu mērījuši auklām diametrus. Diemžēl visas Eiropas firmas, kas bija, visas Amerikas firmas, kas bija, spēks šai auklai ir atbilstoši uzrakstīts, kā jau amerikāņiem, ja viņš būs rakstījis 10 kg, viņi 10 kg arī turēs. Viņi tiesā iesūdzēs. Reinsons no Āķu čata par šito vispār panika ieslēgt. Jā, ja pārtrūkst, tad tu dabūtu trūkties. Jo viņam kaitina, viņš ir noskaidrojis to, ka amerikāņi liek tā kā tev rakstīts uz spinningu kātu no 4, teiksim, līdz 15 gramu. Tad realitātē viņš tur 22. Tas ir tikai tā iemesla dēļ, lai Amerikā viņi nesūdzētu tiesā, ka viņš ir ķieģeļus tur mēģinājis viņu pārēt. Es zinot amerikāņu kārtas brālīt, es pateiktu, ka viņš tur 44, divreiz vairāk. Bet tas ir viens, ko mēs esam pamērījuši ar tiem diametriem, ir tā, ka Japāņu auklām gan viņi nav meloti tie diametri. Un tāpēc uzmanamies, ja būs amerikāņu vai Eiropas firma, šī aukla turēs, bet nebrīnamies, ka mēs paņemam Japāņu aukliņu un tu pieliec klāt un saka, pagaidi, man arī bija rakstīts 0,6, kāpēc man ir divreiz resnāk? Diemžēl tas ir tāpēc, ka izturība viņām būs vienāda, bet tāpēc viņas maksā tādu naudu. Japāņu auklis pat virs 50 eiro maksā tikai pati aukla, un jo viņi ir tievāk, ir pat pa 75 pirktas arī auklis. Bet redz, Aleks, kāds teiks, nu jā, nu bet kāda starpība, taču aukli galvenais, lai viņi iztur zīvi, teiksim, bet nē, mīļie draugi, pats svarīgākais, īpaši makšķerējot no krasta, un par piemēru ir tā pati gauja, kur tev ir 10-14 gramīgs māneklis, obligāti jānogādā aiz upes vidus, tad auklas diametram ir milzu nozīme. Jo tievāka aukla, jo tālāk metīs. Bet arī es gribētu to teikt, ka tas arī ir, tu nevari pateikt, kā ir pareizi. Ir viens čalis, kas iestajos pašos lašos, es esmu redzējis. Čalis ar tādu meistarību, kas patiešām viņš metīs hanteli? Nē, ar 0,8 auklu. Jā, protams. Bez problēmām. 0,8 auklu, tanī pašā laikā aiz līkuma nāk atkal čalis. Un arī ne tāds, kas pirmo gadu makšķerēja, ja? Ar tādu visu. 1,2, 1,5, ja? Cits divniecies, ja? Es arī, ja mēs braucam, piemēram, tajos pašos lašos, ripināt no krasta, ripināt vai pa grunti laist šūpiņus, ja? Ja mēs tažam, protams, ka tu sies tādu auklu, tu zini, ka tu pa grunti viņu kasi, ja? Tur viņš ieķersies šā vai tā. Bet, ja mēs runājam pa ezerā, bet atkal vienam māte, vienam meita, ja? Viens ķer to pašu asariņu uz 0,6 aukliņas, ja? Vienam vajag 0,4 Japāņu. Es runāju visu laiku pa Japāņu šiem izmēriem, tie 0,4, 0,6, jo mēs pārsvarā tajos viņus saucam tās auklas, tos Eiropas diametrus, diemžēl, vajag reti izmantot tajā. Bet, jā, tas ir pa diametriem. Mums, man liekas, visi izmanto Japāņus. Jo, teiksim, saka, kas to pa auklu vienniecis? Visam skaidrs, par ko iet runa. Cik daudz atkal celpēja? Ja cilvēks ir iesācējis, viņš vairāk, es domāju, skatīsies uz Eiropas tādiem, viņi saprotam. Iesācējis celpēja vairāk skatīsies uz to, cik svaru iztur auklu. Vismaz es tā darīju kādreiz. Varbūt jūs varat pastāstīt, ko darīt tiem, kas neko nesaprot un ko veikalā viņiem prasīt par tām auklām. Tīri tā zina. Jā, starp citu, šī ir problēma, un tieši Edgars, mūsu operators, viņi uzsvēra, ka ir forši, ka jūs čaļi runājat par lietām, kas jums ir skaidrs, principā jau gadiem 10-15. Bet ir raidījums, un šis ir viens no tiem raidījumiem, kuru mēs jau sākotnēji gribējām producēt, kā arī skolojoši, jo, teiksim, čaļi kā Uģis Circens, vēl kaut viņi tāpat nostīsies šo raidījumu, un tajā brīdī, kad mēs runāsim par kaut kādām pašsaprotamām lietām, viņš vienkārši paskipos 15-20 sekundes uz priekšu, un tas ir fajni. Jā, tātad par svīkļu jautājumu. Pirmām kārtām, ko es gribu ieteikt jebkuram čalim vai meitenei, kurš ir sācis makšķerēt, ejiet iekšā makšķernieku veikalos, nekautrējieties prasīt pārdevējiem. Viņš atbildēs uz jebkuru jūsu jautājumu. Jūs sakat, kādu auklu man vajag? Pirmais jautājums, ko tu man pajautās kā pārdevējs ir, ja es tev prasīšu par auklu. Ja, ko tu gribi ķert? Ko tu gribi ķert? Tieši tā. Man pie Omas laukos ezerā, kur Jēzums saka, līdaks esot, asars esot, tas es gribu ķert. Tātad skaidrs, viņi prasīja. Nākamais jautājums būs no laivas opja
vai tu skries pa krastu un ķers. Tu saki, nē, man nome ir laiva, es tur iebraukšu spinningus. Skaidrs, tad tev visdrīzāk, ņemot vērā, ka pārdevējiem būs skaidrs, ka tev nav briesmīgi liela pieredze, viņš tev iedos pēc Japāņu izmēriem 2 auklu un kādu labu 40 centimetrīgu pavadu. Bet kā tev, Haralds, šķiet, ja tev prasītu iesācējam, pilnīgam iesācējam, cilvēkam, kas pāris reizes tikai ir bijis makšķerēt, jā, viņam nebūtu, teiksim, tās pašas līdekļus ķerot, labāk izmantot pirmos gadus monofīlu auklu, piemēram. Tev tā neliekas? Mēs dzīvojam, es sapratu tavu domu, man liekas, mēs dzīvojam 21. gadsimtā un mums ir jāizmanto visas iespējas, ko mums sniedz gadsimts. Es un tu līdekļus ķeram ar monofīlu auklu. Kā redz, esam dzīvi un pat līdekļus esam noķēruši. Pirmās auklas parādījās stipri vēlāk. Runa iet par to, kad šis cilvēks, ja viņš vēl nav pieredzējis, viņš nesaprot, kā ir pareizi jāatregulē spolei bremzi, piemēram. Ja? Kad šeit viņi bremzi, tajā uztraukumā, kad tu ieraugi sev lielu līdekli, pirmā tev pienākus klāt, tev kājas ir augsts, brālīt. Tu vairs nesaproti vispār, kur tu atrodies, kaut kādā kosmosā. Ja? Sapratu tev jautājumu, piekrītu, uzreiz piekrītu. Mēs kaut ko regulējam, bet ko dara pītā aukla? Viņa nestiepsies. Mēs jums parādīsim šeit, kāda ir starpība pītā. Par to šis raidījums, starp citu. Jums saraus pārpals, salauzīs kātu, ja tur būs cilvēks pievilcis visu, un tā līdekļa būs prom arī ar to pašu biezo auklu. Ja? Bet ko darīt monofīlā aukliņa? Viņi tomēr pastiepjās, izamortizē, vairāk ļauj, nesarauj to visu. Gabalos to visu pasākumu. Nu, tādā ziņā. Varbūt pat būtu tā, ka tad pirmajā gadā varbūt ir pat labāk, tos pirmos gadus ar to monofīlo copēt, bet... 100%. Sākam. Uzēdam viņam kaut kādu dziesmu. Vienu ātru viņam. Nu vienu. Par godu āķi čatam, kuru pirmā dziesma tev nāk prātā? Tad kaut kāds Slipknot. Nē, bet kaut kā tur jau ir Reinsons, man uzreiz. Mašrūmens uzreiz man atsit. Bet Reinsons un Mašrūmens iedomājas 2 veci Volvo jūras krasts smilts. Piedzintara jūras, kas kur zemi šāpadietis līdz, okei. Šāpadietis paskat. Tā vienīgā latviešu dziesma, ko es nezinu. Vārdu. Es zinu izķēmu, sveiciens Āķu čatam. Kā bija? Āķis lupā? Nē, bija šūtauts Āķu čatam čaļi. Tā, nu tad sākot par auklām, tad parunājot, pastāstot par viņām, kādas viņas ir vispār, vēl viens, ko es gribēju pateikt. Mēs sakam savu viedokli pēc savas pieredzes. Es copēju vismaz 20 gadus. Harim, cik ir bišķi mazāk tā pieredze? Vai arī tas pats? Jā. Es makšķerēju vispār, cik es sev atceros, man liekas, no 5 gadu vecuma, bet tādā jēdzīgā ritmā, gadi 10. Vispār tā vispusīgi pārskriesim pāri pa tām auklām, tad sākam tātad. Ir monofīlā aukla, kas ir, ko mēs runājām, parastā, ko izmanto jūrā un visur, ko mēs teicām, būtu labāk iesācējiem. Un tā, kas ir parastā, kā viņi sauc latviski, žilka. Kā pateikt, žilka, vot. Viena ir žilka, nākamais ir ļoti līdzīgs žilkai, bet šo sauc par fluorkarbonu. To liek pavadiņām, jo tā starpība viņiem starp parasto žilku, auklu, starp parasto auklu. Jo mēs urbjam arī āliņus, nevis lunkas. Nu jā, un šeit, ja mēs viņus salīdzinām, tad fluorkarbons, tu teici, ka tu amerikāņos esi skatījies, ka tikko rādīja, kad monofīlajā un pītajā auklā zivs skrēja vēl iekšā ar purniņu, bet fluorkarbonā neskrēja, jo viņam ir savādāks sastāvs un viņš ūdenī ir neredzams, attiecīgi parastā žilka bišķi tomēr ir redzama, bet tā galvenā ideja, viņš pret skrāpējumiem, pret akmeņiem, viņu sienu tāpēc pavadiņai priekšā uz lašiem ejot, piemēram, ne jau tāpēc, ka lasis nokodīs tev parasto tur pītu auklu, kad tev būs tur copējot. Vēl viņi liek amortizācijai. 4 zobiem. Viens ir tas, ka jums būs ar fluorkarbons, viņš pret akmeņiem un arī pie attiecīga diametra. Jā, ja jums būs tomēr parastā žilka,
un Aukla. Ja, un fluorkarbons tad attiecīgi vienādos diametros, tad būs lielāka iespēja, kad arī asaržu ķerot, ja jums būs tievs fluorkarboniņš uzsiets virsū, tad būs vienkārši tā, ka arī, ja līdeciņi paņem, tev ir iespēja, ka viņi nenokodīs. Varbūt vienreiz, no 10, 5 reiz nokodīs, 5 reiz ne, kā viņi paņem tā līdeciņu. Teiksim, 0,4, šis gan ir 0,6, ja? Šis ir 0,7. Bet es jums pastāstīju, Širo vēl košu jā, bet šādu košu pušu pusotrniec un divniec līdekļu desmitniec visdrīzāk tādu nepārkodīs. Bet tās, kas jums košu fluorkarbonu pušu, tas ir tās mazās draņķis. Tas ir viņas. Bet, jā, runājot par desmitniecēm parasti. Jā, jo lielāka līdekļa, jo mazāk iespēja, ka viņi nokodīs. Viņai tie zobi ir lielāki un tas mazais zāģīts vairs nav tāds, ka mazais zemēniņš, ka ņem, tu pat nedabū, pat piecirst, ir vienkārši tiņš pa galu, viss, un ietin iekšā un sien. Un aizpeld ar tavu Lunkers City vēdrā. Strofts. Dāmas un kungi, tas ir strofts. Jūs visi zināt, kas tas ir. Vienīgais, ko mēs neuzlīmējām virsū, ja tev ir strofts, tu vari iet ar pacelt galvu. Pa ledu, gar krastu, izsēdiet laivā. Strofts ir klasika, un es domāju, ka pirms gadiem 15, man liekas, ķēra tikai ar stroftu, tad vispār nekāds pītās nebija. Šeit mēs redzēsim centimetros, cik no karabīnītes līdz karabīnītei monofilā aukla pastiepsies, un pēc tam mēs uzliksim tieši tādu pašu diametra, paskatīsimies tīto auklu, cik viņa pastiepsies. Šādi te pievelkot, mēs redzēsim, cik centimetri no bīdi viņam ir, un pēc tam mēs tā arī izprovēsim mezglus uz stiepšanu, kurš vairāk atļaus vienādām auklām, vai tie būs mezgli sasiet šīs auklas kopā, vai tie mezgli būs pie karabīnēm, bet šādi stiepjot, attiecīgi pēc centimetriem, un šeit ir diezgan īss tas gabaliņš. Gabaliņš mums ir tikai 25 centimetri. Sākam ikgadējās, kā bija bada spēles, bet sākam ikgadējās drūmās mezglu spēles. Mezglu spēles ir sākušās. Pirms mēs to sākam, mums ļoti, ļoti svarīgi ir, lai tu mums piesubscribo mūsu kanālam YouTube, jo pretējā gadījumā kāds cits cops iesācējs varbūt tās tev neredzēs, un te nospied laiku, lūdzu. Nu vai dislaiku. Ja tev nepatīk, tas ir ok. Un tāpat, ko Aleks teica par auklām un visu to pirmo daļu mēs tā kā esam izrunājuši, ja tev ir kādi jautājumi, droši raksti komentāros, mēs 100% atbildēsim. Tiem laikiem runājot, jā, tas varbūt krīt uz nerviem katrā video vai kā, bet neaizmirstam. Beigās tas ir ļoti svarīgi, lai šis video, lai viņš iet uz priekšu un lai viss notiktos, lai mēs taisītu jums nākamo saturu atkal. Mums tas ir vienīgais, ko jūs varat palīdzēt, ir subscribe un like. Tas ir pa eirikam katrā tajā, bez eirika pa eirikam. Nu, uzspiežam vien. Plus tā vēl ir milzīga motivācija mums pašiem kaut ko taisīt trešo raidījumu. 4., 5. un 478. 11. sezonā. 478. 11. sezonā. Un ja šī ir pirmās sezonas otrais raidījums, tad 40, tad reiķiņ 40, kaut kāds sanāk uz gandrīz gadā 40 reiķiņ. Pārlecam pie eksperimentālās daļas. Ko tu te kārumniek atkal? Ar tarhunu? Skaties, ko mēs dabujām saldiniekā. Tarhuns. Tā ir manta. Tīrākā uzvara. Man gandrīz zobi. Es paņēmu tīrākā uzvara. Salikt kopā žokaļi, bet tā, kur čaļiem bērnības atmiņas viss kārtībā. Precīzi. Mēs sāksim šeit šo stiepšanas eksperimentu. Mēs sākam no 100, jo ar Aleksu, mēs esam pie Aleksa, tikai uzvaras, only winning, un mēs sākam uzreiz no 100. Es šeit jums uzskatām, tagad mēs parādām 0,15 monofilā aukla šeit. Un skatāmies no 100, cik viņa līdz plīšanai atļaus mums nostiepties. Nu, es ceru, ka Aleks ir uzsējis labus mezglus, ja? Līdz ar to mēs varēsim testēt. Mēs redzam, ka uz 25 cm viņi iestiepjās jau centimetru. Viņa mums atļauj iestiepties jau gandrīz 2 cm, jau 2. Jā, nu, velc. Monofilā 0,15 uz 25 cm, jau 2. 2,5 cm. Šeit jau mums ir
2,5 jau paliek tā, ka mēs... Būs 3 centimetri, bet 3 centimetri bija. Otrais cēliens mums ir 0,15 pītā aukla sasieta, arī šeit ir 0,15 vai 1,5? 0,15. Un pēc Japāņu? Pēc Japāņu tas ir 0,8 skatījos. Kaut kas tāds. Ok, tad 0,8 liekas tādu. Paskatīsimies, raslumā tas pats, kas tas. Sākam mēs viņu iestiept, aiziet. Tā. Mums ir. Vēl nedabūt pa brillēm. Mums ir, mēs skatāmies diezgan rekupītā jau paliek ciet uz puscentimetrs. Tas ir Tu esi gandrīz jau pēc centimetru, labi, man leņķis slikts. 2,5 bija, un te jau ir Man liekas, ka mēs kāds to dabūsim pa brillēm. Yep. Jā, mums pat nebija centimetrs, tā ir ļoti liela starpība. Ļoti liela starpība, tā kā mēs redzējām tikko atšķirību, kāda ir monofīlijai no pītās. Ja? Tieši tā. Uz plīšanu, teiksim, tur tā starpība, tur būtu pāris milimetros 4 dzīslu un 8 dzīslu, ja? Bet kā mēs zinām, 8 dzīslu ir bišķiņ izturīgāk. Tagad būs mans ērgļu bīzes mēzgls pret Aleksa burkānu. Jā. Būs sasiesim katrs, kā mākam pīto auklu kopā ar monofīlo. Saucamais burkānu mēzgls, bet viņš nav burkāns. Burkāns ir savādāk. Uzsienam šeit vienkārši tā kā mēzglu mēs sietu, bet nesavalkam līdz galam cietu. Ja? Šeit. Galvenais, lai šo, kā Hāris teica, lai šis ir nostiepts. Būs vieglāk. Kāds mums var palīdzēt vai nē? Šai cilpai, kas mums šeit ir, pa aizmuguri, mēs pa aizmuguri viņai, lūk, parādīšu, pa aizmuguri ejam iekšā ar parasto pīto auklu. Ejam iekšā pa aizmuguri šajā cilpā, un tad 15 reizes pulksteņa rādītāja virzienā mēs šādi turpinām 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Neko nemainot atpakaļ. 1, 2, 3, 4, 5, 6 un 7 un pa aizmuguri nācām iekšā, pa priekšu ejam atpakaļ, savalkam, lūk, šo monofīlo mazglā, tad paņemam tikai aiz pītās auklas un velkam, palīdzam, ja ir resnāka aukla, bišķi piepalīdzam arī tai auklai, lai viņi iet uz turien, uz priekšu ar pirkstiem. Un beigās, kad ir savelkam ar vienu, tikai lūk auklu, mums sanāk šāds te filigrāns mēzgls. Mēs redzam, kad viņš mums būs jānogriež šeit nost. Mēs nogriezīsim lieko aukliņu nost. Bet atkal šeit, kad nogriezīsim nost, fluorkarbonam atstājam puscentimetru un fluorkarbonam ar šķiltavu padedzinām galu un uztaisam tādu kā sēnīti. Tas viņam neļaus nekad atsieties arī šim pašam fluorkarbonam. Ja nu kas tas tādai drošībai, nu tad sākam. Šeit atkal viņš ir, mēs redzam, pie 50 vai 85, no otras puses 85, vai ne? Pie 85 un sākam viņu iestiept, cik pagaidām mēs redzam, ka fluorkarbons jau pītajai auklai, kā pavadā galā jau nodrošinājis ir to, kad jau centimetrs lūk ir iestiepies šis pasākums. Un nebūtu nav tik traki, vispār ir traki. Ir jau traki, jā? Aiziet, mēģinām, cik viņš vēl atļauj. Pusotrs. Mums ir pusotrs. Un tad sapratīsim. Mēs redzam, ka mums ir pusotrs centimetrs. Tātad, man liekas, ka diezgan arī tātad padomājam par to, kad mums ir arī džigā cope, jā, citi čaļi siena pat taisno auklu klāt karabinītē, jā. Varbūt, ja zivs nav tik cimperlīga un apakšā nav akmeņi, kur pārgriezt, piemēram, auklu, jā, mierīgi asars, man piekritīs daudz čaļi, bez fluorkarbona pavadas, ir jūtīgāk, ka būs sitiens arī pati.
fluorkarbonu pavadiņu. Tu jūs uz katru džiglu sitienu bišķi. gan arī pieskārienu. Jā, vai tas nomortizē. Bet turpinām. Ventas skrāpītim, tas varētu būt. Jā, bet paskat. Wow, 2 centimetri. Jau ir atļauts. Fluorokarbonu daļa mums gan vienam, gan otram mezglam. Mums pārtrūka. Mums pārtrūka pītā aukla pie karbīnas. Un pārtrūka nevis mezgls, bet pārtrūka aukla. Jā, Kas principā arī bija jāpierāda. Tieši, pat ne virs mezgls, stipri virs mezgla. Jā. Viss ir vienkārši. Šis ir fluorokarbons. Mēs uztaisam 2 cilpiņas. Visparastākais astotnieks. Savelkam šīs cilpiņas līdz brīdim, kamēr izveidojās, jūs redzēsiet šāds te astotnieciņš. Tad mēs ņemam aukliņu, pīto, 4niecīti. Un kas ir svarīgi? Laižam viņu iekšā no apakšas caurumā vienam astotniekam un no augšas ielaižam viņu otrā caurumā. Izveidojās mums tāds, viņš tā kā no apakšas tāda muguriņa. Tad šo te es tagad neslapināšu, bet šo mezglu mēs saslapinām. Auklu liekam mierā, to, kas mums iet cauri, un šo te mezglu vienkārši savalkam. Tālāk viņš iztaisnosies, pavalkot, viņš iztaisnosies pats. Tīri tehniski tā vajadzētu būt. Un viss, tas arī notiek. Tagad man vajadzēs, Aleks, lai tu pieturi šo te galu. Mums uz augšu aiziet pīta aukla un paliek šitien tāda te garāka astīte. Un šai garākai astītei mēs vienkārši sienam vienkāršākos mezglus un savalkam. Sienam, savalkam. Sienam, savalkam. Es jau teicu, ka šis mezgls... Jā, bet vai tad copas diena jau nav beigusies, ka tu uzsieni to? Es tieši tikko to gribēju teikt, ka šitais ir pilnīgi noteikti garāks. Var pat 2 pa dienu paspēt uzsieni, ilgāks, jā. Nu, es savus mezglus sasienu vakarā. Parasti šādus te mezglus sienu, jo tievāka aukla, jo labāk vairāk. Tas nozīmē, ka es parasti izmantoju 1,5 pīto auklu un no 0,33 līdz 0,37 fluorokarbonu, un līdz ar to uz šādiem te auklas diametriem man ir vai nu 9, vai nu, Aleks, bišķiņ vaļīgāk, man ir kaut kā tā grūti ļoti, bet tas nekas. Nu jā, un tad šī ir tā lieta, kad... Cik reizīt šādi jāsasien? 9, 11, nu, cik mājticība atļauj. Esmu sējis arī vairāk, jo resnākas abas 2 auklas, jo principā var mazāku. Bet viņi par daudz nebūs, jo viņš ir lieliski slīdēs cauri riņķiem, tāpatās kā burkāns. Un šeit Haralda mezgls vai ērgļa bīze saucamā aiziet, sākam viņu. Fluorokarbonu izmantojām vienu to pašu un 1,5 auklu arī vienu to pašu, kas pēc Japāņiem 0,8. Vienniec, jā, nu jā. Vieniniec. Tad vienniec pēc Japāņiem. Jā. Pītā. Mums ir jau centimetrs. Pastīsimies pēc ap... Nē, auklis mums ir identiski vienāds. Mums ir pusotrs tik, cik bija manam mezglam. Paga, nav vienādas sacensības, pārtrūka auklu. Jā. Tātad... Nu, pārtrūka auklu. Tu pats sēji mezglu. Tā kā vecīt tieši tādu mezglu. Mums jau ir 2 centimetri. Mums ir gandrīz 2 centimetri. 1,5 pie šitā trūka tavai auklu, bet rekā, pasties, kā viņš pastiepjās. Varētu būt, to kamerā nevar redzēt. Ir nodrošina to, kad vēl ir elastīgāks. Rekords, redzi, viņš izstiepjās. Viņš izstiepjās, un tas astotnieks saucamais ir tagad stipri pastiepies, un viņš pats arī var redzēt pēc tās bīzes malas, var redzēt, kā viņš griežās. Mums ir gandrīz 3 centimetri, miļie. Ir jau 3 centimetri. Un izmērs un distance, jā. 3 centimetri. Un pārtrūka pītā auklu. Tā ir tīrākā uzvara, vecīt. Mezgliem. Tas ir tas, kas mums bija jānoskaidro. Tavs mezgls 1-0 vadībā pret manējiem mezgliem. Tagad paņemsim uz jaudīgas auklas. Harald, uz jaudīgas auklas 0,50
monofilā aukla žilka. Uzsiesim katrs vienā galā savu mezglu labāko žilks un otrā galā savu labāko žilks mezglu. Auklis, parastās auklis. Monofilās, jā. Un pamēģināsim, kuram labāk turēs tie mezgli. Testējam viņu. Monofilā aukli vienādi abās pusēs mani mezgli, ko es uzskatu par saviem stiprākajiem monofilās auklas mezgliem. Sākam viņu stiept. Es gan neesmu pārliecināts, ka mums tā mazā karabīna izturēs, ne? Un tagad varēs ielikt sīkus 50 minutes later, jo kamēr mēs viņu stiepsim, Centimetrs jau ir. Tā ir monofilā aukla, pēc tam viņa ir diezgan resna. Es domāju, ka Aleks tu viņu pat nepāraus. 2 centimetri. Man ir pamatots aizdoms. Tam es gan pa brīlēm varētu kaut ko dabūt. Darba droši vien nav ievērot, lūdzu, nekad to neatkārtojiet mājās. Mums ir 3 centimetri, tas nozīmē, ka neatkarīgi nebija tā, ka plānāka aukla vairāk stiepās, kur esnāk vēl pat īstenībā vairāk stiepjās. 3,5 centimetri. 3,5, gandrīz 4 centimetri. Un pārtrūkst mezgls. Pārtrūk mezgls godīgi. Jā, godīgi pārtrūk mans monofilais mezgls pie 3,5 centimetriem. Drīkst filmētāji kungs sākt? Vai es drīkstu filmētāji kungs uzsākt? Savu darbību. Savu stiepšanu. Aiziet. Sākam. Šis mezgls, jā. Bet Haris nav neko pievienojis. Kamēr Haris sien savu mezglu, es gribēju pieteikt, ka katrā copē tomēr labāk jau pārsien tos mezglus arī ziemā, tur kaut kādi, kad ir uz lašiem arī, ka iet. Tā copīti ir tik reti. Viņi gadās tur uz to, piemēram, tur ventā, ja iet uz lašveidīgo ziltiņu vai kā, un tur citreiz neķerās, tā copīti tev ir viena pa dienu, un ja tu dēļ sava mezgla, savas linkuma, teiksim, viņi pazaudē, labāk jau ir. Pārbaudām katru reizi un uzsienam pa jaunu, un tas neaizņem baigo laiku. Haralds ir sasējis 0,50 monofilu auklu mezglu, viņš nemācēja nosaukt, kāds ir nosaukums. Es nezinu, kāds no mezglu nosaukums. Jūs pierakstāt komentārā, varbūt, ja zināt, es saviem mezgliem arī nezinu, kur nosaukums. Pēc tam parādīsim, kā viņi izstījās gan Aleks mezgls, gan manējais. Tagad mēs esam jau līdz 1 centimetram tikuši. Es domāju, ka mēs mierīgi līdz tiem 3 varbūt mums tā sacensība būs vēl vienādi, ne? Mēs redzam, vecīt. Stiepjās. 2,5 un man izskatās, tev baigi jau viņš iestieps, ne? Nu jā, ir iestieps, jā. 3. Bet pats mezgls arī bišķi padevās, jā. Jā, 3 mums ir. Vispār paliek jau neinteresanti, laikam atkal zaudēšu. Kāpēc? Tā, pēdīgi. 3,2. 3,... vecīt. Nu šis ir labs mezgls, tiešām sāku. Vecīt. Aukli ir tik ļoti nospriegoti šobrīd. Super. 4 centimetri mums ir pastiepies jau mezgls. Nevis mezgls, bet tā aukla. 4,5 jau centimetri mums ir Un tagad pārtrūka arī... Atkal karabīna un atkal mezgls. Parādīšu no sākuma jums parasto šo te savu monofilo mezglu, monofilās auklas. Izrādās Harim viņš ir tieši tāds pats 1:1, tikai šī te kustība, ko es rādīšu. Ka man būs 3 reizes, Haris viņu dara 5 reizes, un mēs redzējām, ka šis mezgls palika spēcīgāks dēļ tā, ka 2 reizes vairāk bija uz šim mezglam aplikts apkārt aukla ap auklu. Tā tad rādu sekojošu piemēru, izveram cauri, izveram šādi cauri, uztaisam šeit šādu te cilpu, šeit. Tad paturam šo cilpu. Un šeit apkārt es laižu 3 reizes, bet tā tad pareizi bija 5 reizes jālaiž. 4, 5. reizi, kā esam aplaiduši apkārt, to, ko mēs turam šeit, to, ko mēs turam šajai cilpiņai, kas te bija augšā, šai cilpai, mēs izlaižam atpakaļ. Savalkam šādi, jā, tad mēs saslapināsim, tad šeit, lai jūs redzat, un viņš savalkās, lūk, šāds te mezgls. Ko es ieteiktu monofīlai auklē vēl var? Ja mēs īpaši ejam lašos, tad šī ir šī ir karabīnīte, iedomājamies, ka tā ir maza karabīnīte.
tad atstājam 1,5 centimetru auklu, ja mēs ejam lašos upē, ja? Tad atstājam 1,5 centimetru auklu. Šeit tas ir vienkārši lielākā mērogā, bet atstājam uz karabīnīti šitik daudz auklu, lai mēs šo auklu negriežam viņu nost šeit, mēs viņu varam šādi caur karabīnīti izvērt. Ka viņi būs mazāk, viņa tā stingrāk stāvēs. Ko mēs dabūsim? Mums straumē šeit neķersies zāles, ejot lašos, ja mēs tā izvērsim viņu cauri. Ja mēs atstājam šādi, mums ir kur zālē. Ja? Atceramies, parastai karabīnītē mēs smuku varam vienkārši atstājam šito garāku un izvaram viņu šitā uz priekšu caur viņu, un viņš netraucēs mums te, ka būs pielikts. Bet mums šeit iet zāles prom. Tas maziņš fintiņš no Aleks jums. Pēdējā sacensība, kas būs mūsu starpā, vieninieci pīto auklu. Šādi pat iesiesim vieninieci pīto auklu abās pusēs ar saviem jaudīgākajiem, kas mūsu skatījumā jaudīgākie pītās auklas mezgli, kas atšķirās no monofilās. Jūs to redzēsiet, kad mēs ir ļoti liela starpība, kāda ir auklai pašai pa sevi, ir pavisam savādāks. Jā, struktūras sastāvs. Viņi gumijot viena, otra pītā aukla, viņi ir tā kā kurpšņot. Nu, šeit es gandrīz esmu pārliecināts, ka uzvarēs Aleks mezgls viena iemesla dēļ, tad, kad es pītai auklai izmantoju šo pašu monofilo mezglu. Mēs redzam, ka tomēr var arī nemainīt šo mezglu. Jā, tāpēc, bet mēs redzēsim, kāda ir starpība. Šo mezglu man iemācīja viens no maniem copas guru aktieris Ilmārs Apsīts no Valmieras teātra, un tā es viņu lietoju, principā vairāk kā 20 gadus jau. Viņš, var teikt, pievils, nepievils, bet viņš ir tik drošs. Bet viņš mani vinnēja. Jā, monofilajās auklās. Jā, monofilajās viņš vinnēs, un paskatīsimies, ir starpība. Šis mezgls vinnēs arī pītās auklas mezglu, jo tas, ko es rādīšu, viņš ir to gan nevarēs monofilo pat uzsiet, pat nemēģināt. Pilnīgākā klasika. Šeit parādīšu jums savu pītās auklas, šo mezglu, ko man iemācīja šūtauts Rinaldam. Rinalds man iemācīja, ka es vienreiz lamājos pie ezera, ka man tur trūka mezgls, tad viņš teica, nāc šurp, es tev vienu nereālo iemācīšu. Tātad pārliekam auklu šitā uz pusēm, vienkārši mums kā nāk aukla, pārliekam viņu dubultā, šādi. Un tad šis, kas mums tai dubultā paliek, to mēs izvaram cauri šeit, un paliek tā, šādi tagad. Mēs redzam, izvērts viņš ir šādi te cauri dubultā. Lūk, šādi. Ja? Pavalkam viņu garāk, ieliekam šeit pirkstu iekšā un 5 reizes. 1, 2, 3, vai šādi te paliekam un laižam apkārt 1, 2, 3, 4, 5. Mēs esam 5 reizes rekur aptinuši viņu apkārt, dubultā izlaidām cauri, 5 reizes aizgājām prom, izvērām, lūk, šādi pa aizmuguri un vēl caur šo cilpu, ko mēs uztaisījām. Lūk, izvelkam viņu caur apakšē, 5 reizītes, caur apakšējo, atpakaļ pa šo, savelkam šādi, un jāsavelk šis mezgls mums ir nevis aiz cilpas, ko mēs dubulto izlaidām, bet aiz šīm 2 aukliņām. Protams, mums ir jāsaslapina mezgls, ka mēs viņu savelkam. Tagad es to nedarīju, bet tātad aiz 2 mēs savelkam, pēc tam jau mums paliek viena pati, un šīs te 3 nogriežam, šos te 3 mēs nogriežam nost, un, teiksim, mums ir šāds te pītās auklas jaudīgais mezgls. Aiziet mans pītās auklas eksperiments pret Hara. Veco mezglu. Veco mezglu skatāmies. Tātad sākam viņu iestiept, uz šito pusīt mums jāiestiep, un tātad sākam. Mums iestiepjās man šis pasākums iestiepjās. Viņš tu tur nekur nestiepjas, jo tā ir pītā aukla. Ne, ir gandrīz līdz 5 mm ir. 5 mm mums ir. Mums bija 6 mm. Pasties, kur viņi pārtrūka. Interesanti, bet arī viņi iestiepās tikai puscentimetru, laikam tomēr tur būs grūti, bet pastīsimies. Bet tā ir pīta aukla, tam viņi ir domāti. Paskatīsimies, varbūt tavs mezgls būs vēl iespējīgi. 3-0?
Vai tad 3-0? Man liekas, bija 1-1, ne? Ko? Vai 2-0 pat? Nu jā. vadībā. Pareizi, jā, Aleks, tik dobu vadībā, es ļoti atvainojos. Haralda, pītais, monofīlais, apvienotais viens mezgls. Universal Classic. Universal Classic. Mezgls, skatāmies, kā viņš padodās. Mums ir... Viņš padosies tikai tāpēc, ka ir pa 2 centimetriem vai 3 garāka aukla. Tas ir viens jautājums, ir cits, Mums vai ir- plīsīs mezgls vai plīsīs aukla. Pus centimetrs, jā. Mums apmēram tagad vajadzētu viņam arī trūkt, bet nē, vecīt. Nu, par... Nu tā, pastīsim. Un Konkrēti mezglā pārtrūkt. šoreiz, diemžēl, ir uzvar Aleču mezgls. Nu, pārtrūk principā, tieši bez mezglā. variantiem, un viņš pārtrūk tieši mezglā. Jā. Iesūtiet Sviklim video, lai viņš pamontē, viņam nav ko darīt. Viņam nav ko darīt, Visu laiku viņš saka, es gribētu kaut ko pamontēt. montēt, visu laiku montēt. Nesenāk, Čalim, pasties, kā viņš smaida tagad aiz kameras. Viņam viss Jā. gribētos. Bet Bet jau nav viņa žēl vispār. vispār nē. Bet kāpēc? Kāpēc viņš šāpot? Nu tad uz šādas nots, pozitīvas, kā vienmēr, ar mums uz pozitīvas nots pie Slavas sienas, arī tepat, kur viss raidījums arī notikās. Beidzam šo raidījumu. Kas tev bija, Hāri, jāsaka? Kas man bija jāsaka? Par tiem Jā, lūdzu vēl vienreiz, subscribe mūs, lūdzu. šitien like šajā vietā, apmēram kaut kur, jā? Var arī dislike. Var arī dislike, vai dislike. jums patīk, nepatīk. Ja kāds kaut ko paņēma un kaut kas palīdzēja no šī, ko mēs te parādījām, mēs centāmies. Visādi citādi, jā, nākamajā reizē jau tas, kas nākamajā reizē, tas paliek pie manis. Man nav ne mazākās nojausmas. Man arī vēl pagaidām, bet tiekamies jau pēc kāda laiciņa, jau nākamajās kaut kādās epizodītēs, ko mēs būsim jums sarūpējuši. Paldies no manis! Un no paldies Hāra. arī no manis. Un Visu labu. Eģo, tu vismaz parādi pirkstus priekšā, un tas ir Eģis. Čau! Tīrāka uzvara. Šitās bija tās kara gumijas, ja? Jā, tās bija hāra gumijas. Tie bija hāra keiteļi. Nē, nu tas ir Keitek Tartars!